izzinām ikdienu, vērot aizraujošākos mačus un aktuālos sporta notikumus uz lielajiem TV ekrāniem HD kvalitātē OptiBet sporta bāros visā Latvijā. Čempionu līga, AHL, NFL, Premjerlīga, NBA, NHL. Atpūties OptiBet sporta bāros Rīgā, Jūrmalā, Jelgavā, Tukumā un Ventspilī. OptiBet sporta bārs LV. Mārtu pieminēja, ka pēdējā gada nebija izdevušies un loģiski solis, ka tu prasījies kluba vadībai, tu gribi spēlēt citur, gribi braukt prom. Bet interesanti, tev klubs negribēja īsti no tev šķirties un sākās tavs īrēšanas laiks. Parunāsim varbūt pēc tam gadiem mēnesi priekš, kāpēc tu tā arī nespēji tik ilgi tikt no Dinamo vaļā, vēl vesels 4 sezonas, bet sāksim pa sezonu, no sezonas uz sezonu. Pirmais gads tev Getafes klubā Spānijas Premjerlīgā, Spānijas La Liga līgā, pietiekoši solīdi, nu vārti varbūt nav pārāk daudz, bet it kā sniegums bija labs, tev bija labs kontakts ar galveno treneru Bernu Šusteru, austriešu speciālistu, kurš pēc tam pārgāja uz Madrides Reālu. Vāciešu. Un parādījās pat baumas, ka Šusters interesējās par tevi saistībā ar Madrides Reālu. Cik šīs baumas bija nopietnas? Nē, nu tās tiešām bija baumas, es domāju, ka nebija nopietnas. Kā vērtē savu laiku Getafe? Getafe ļoti labi un man liekas arī, ka komandā ļoti labi iekļāvos. Mēs ļoti veiksmīgi sezonu to pusgadu aizvadījām, mēs iekļuvām Copa del Rey finālā. Diemžēl zaudējām pašā finālā tikai Seviļai 1-0. Bet pusfinālā izsitām Barcelonu. Mēs 5-2 zaudējām izbraukumā. Tur bija fantastiska atspēlēšanās. Jā, un fantastiska atspēlēšanās. To noteikti spēle, kur nekad arī neaizmirsīšu vienu no spilgtākām spēlēm manā karjerā. Mājās Madridē, Getafe, mēs uzvarējām 4-0. Ar visiem, man liekas, Pujols, Ronaldinho sastāvā. Tad Barcelona bija top arī jā. Komanda ar top stāriem. Un, Viņi atbrauc, nu, atslābinājušies, protams, viņi bija pārliecināti par savu spēli finālā jau, ka viņi spēlēs. Un spēles gaitā viņi jau nevarēja vairāk pārkārtoties. Mums ļoti veiksmīgi spēle aizvadījām, ļoti labs sastāvs mums bija un treners. Un, jā, mēs izsitām Barcelonu ārā un pēc spēles, kas tur darījās ar autobusu, mūs vadāja par to Getafe. Cilvēki bija ekstāzē, mūs uz ielas sveic un tur bija vesela parāda. Un tas bija ļoti veiksmīga sezona. Diemžēl priekš manis pārāk veiksmīgi. Un Šuster ieraudzīja Reāli. Jā, jo Šuster ieraudzīja Reāli un viņi savāca uz Reāli. Jo mums principā bija jau viss sarunāts un norunāts. Un arī papīri viss parakstīt. Jā. Ka viņi man izpērk no Kijevas un es palieku Getafe. Tur arī man būtu ilgtermiņa līgums un es paliku tur. Jo tiešām Šusters man gribēja atstāt, viņš teica, viņš arī pēc tam kluba vadībā ieteica, viņš teica, ka ir jāatstāt, bet atnāca Laudrups un kā parasti tādās situācijās notiek, viņš jau nāca saviem spēlētājiem un savu skatījumu uz spēli. Tā kā tā, diemžēl, sezona bija pārāk veiksmīga, viņi pirmo reizi arī izcīnīja vēsturē ceļazīmu uz Eirokausiem. Un diemžēl Šusters aizgāja jā, uz Reālu. Atnāca Laudrups, kurš izvēlējās tik Pašam spēlētā. Pret Bars toreiz neizdevās iesist, jā? Iesist nē, bet es spēlēju pamatsastāvam kaut ko pusotru puslaiku, man liekas. Otrā puslaikā man nomaini. Bija tur tādi pāris pusmomenti bija, bet Getafe es jau pārkvalificējos pa malējo pussargu. Tur, principā, visu pusgadu, man liekas, uzbrukumā neviens spēles neaizvadīja. Ar Kijevas Dinamo neizdevās uzvarēt? Tādas komandas kā Barcelona, kur vēl 4-0, ar Getafe tas izdevās. Kā? Ar Getafe tas izdevās, jā, nu labi. Ar Dinamo Kijevas rindās mums izdevās gan Leverkusen uzvarēt, gan Romu uzvarēt mājās. Bet tā tomēr nav Barcelona. Tā tomēr nav Barcelona, jā. Un ar Reāli mēs neizšķirtu nospēlēm, diemžēl neuzvarējām. Bet, nu, jā, ar Getafe Barcelona sanāca uzvarēt un vēl ar tādu rezultātu. Atnāca Laudrups, viņš saka, Māri, mums nevajag līdz ar to tev jāatgriežās Kijevā. Jā. Kāpēc Surks negribēja pārtraukt līguma attiecības ar tevi, ja jau viņiem tu nebija vajadzīgs? Es sapratu, ka viņi tev čakarēja lietojot šo vārdu. Ja tu gribi tikt izīrēts, pagarina līgumu vēl par pusotru gadu. Visu laiku, es saprotu, to jā, darīt. Jā, tā tas tika darīts. Noteikti, ka tas tika darīts ar domu, kad nopelnīt naudas tev. Jā, nu, par mani noteikti tika samaksāta diezgan liela transfera summa arī priekš Kijevas, nu. Savulaiks konto. Savulaiks cik bija? Konto, cik liela nauda bija? Kaut ko ap 3 miljoniem, es nezinu, dolāru vai eiro, es tagad neatcerēšos. Neslikt, Māri. Lielākais transfers Latvijas futbola vēsturē. Jā, nu, protams, ka arī priekš Kijevas tā nebija maz nauda. Protams, ka Surkis cerēja kaut kādu naudu atgūt atpakaļ, plus cik es zinu, arī tur
tā interese pa mani bija, viņš pirmajā gadā laikam man varēja pārdot un varēja diezgan labi man pārdot tos 3 miljonus un atsist un vēl nopelnīt. Alkatība? Pēc Eiropas čempionāta fināla turnīra es sapratu, ka bija interese un jo diezgan veiksmīgs arī fināla turnīrs, gan Latvijas izlasē, gan arī man, bet nu, zin kā, pirmais gads es tikko biju atnācis, ļoti labi spēlē, nu, viņam nav tā, ka viņam tur ir finansiālas grūtības, un es viņu saprotu pilnīgi, kāpēc viņš negribēja pārdot arī fanu nesaprast. Tur bija fani arī atzina man pa labāko spēlētāju, nu, tad fani teika, kāpēc tu nopērts uzreiz pārdot, tā kā es pilnībā saprotu. Jā. Pēc tam, pēc 2007. Tagad viņš arī varēja tev izdarīt pārdot? Nē, nu tad jau nē, bet tad viņš vēl gaidīja, viņš cerēja, ka viņš to nav dabūs atpakaļ, loģiski, kad viņš negribēja man laist kaut ko īrē, un man pēc tam pēc tās īres beigtos līgums. Tad viņš teica, ja tu gribi iet, tad lūdzu, bet pagarina līgumu. Viņš domāja, ka varbūt es atkal kaut ko izšaušu, piemēram, jo Getafe gandrīz vai sanāca, un Getafe gribēja man izpirkt. Mm-hmm. Nu, tad vismaz kaut kāda daļa to naudas viņš dabūt atpakaļ vai viss. Varbūt tev vajadzēja sakot zobus, teikt, labi, pasēdēšu te pusgadu dublieros un iešu prom bez līguma. Vai tu negribēji zaudēt to laiku? Nu, zin kā, tur nebija pusgads, tur bija gads vai pusotrs. Tā kā tas gads bija pārāk ilgs, un es sapratu, ja es vēl gadu tur braukāšu un spēlēšu pie dublieriem, pirmkārt, kādā formā es būšu, otrkārt, ir psiholoģiski, es to vairāk neizturēšu un kur es braukšu pēc tā gada vai pusotra, tas tomēr diezgan ilgs laiks. Un klubi jau skatās, kur tu pēdējo gadu esi spēlējis, viņi skatīsies, nu pagad tu tur esi spēlējis Ukrainas dublieros, nu kur nopietni komanda tev ņems pēc tā. Līdz ar to tu nonāci Horvātijā, skatāmies tev statistiku splitā, Hajduk komandā. 18 spēlēs, 5 vārti, pietiekoši daudz, katrā ziņā vairāk nekā Getafe. Kā vērtē savu laiku Horvātijā un kāpēc varbūt neizdevās aizķerties tur? Horvātijā bija diezgan labi. Man ļoti tur patika, ļoti laba futbola atmosfēra gan pilsētā, gan visā valstī. Diezgan laba līmeņa čempionāts. Tieši Hajdukam nereālākie fani, tā tur sīda, kas tur ir, katru spēli pāris tūkstoši vismaz. Ar lieliem karogiem, fairiem, dzied dziesmas un braukā tev līdzi uz katru spēli Horvātijā. Nu, kāpēc neizdevās aizcerties, viņiem nu, sākās arī mazliet finansiālas problēmas, viņi to transferu summu nebija gatavi pavilkt. Cik prasīja Kijeva par tevi no noslēpuma spēlēs? Tos pašus 3 miljonus? Es nezinu, zinu, ka viņi tas pats Hajduks, ko 400 tūkstoši viņi pa īri tikai samaksāja. Tā kā eiro, ja nemaldos. Tā kā plus tas transfers, es nezinu, arī noteikti, ka bija bet, kaut kādi... Bet gan jau, ka 7 cipars skaitlis. Noteikti, jā. Bet tev Urks neteica to informāciju, cik viņš tik sīk, es nezināju, bet nu, noteikti, es domāju, tā summa bija 7 cipars skaitlis, un Hajdukam tāda nauda nebija, un viņi nebija gatavi izpirkt, ja es būtu tur gatavs pavēlt. Teiksim tā, ja es būtu tur pavēlt atnācis un par viņiem nebūtu jāmaksā transfers, tad es domāju, ka es būtu varējis tur palikt. Līdz ar to atkal tev jāatgriežās Kijevas Dinamo, epopeja turpinās, tas pats atkal tev liek pagarināt līgumu. Pēc katra gada, es saprotu, bija tā saruna. Jā, jā. Un tu nonāci atpakaļ Spānijā. Un otrais gads Spānijā gan laikam tev īsti neizdevās. Tu nonāci Vigo pilsētā, Celtas tas klubā. Tas bija, jā, noteikti. Turklāt otrajā līgā vārti nav. Kas neizdevās atkal atgriežoties Spānijā? Tur bija situācija no paša sākuma tāda, kad mani aicināja sportiskais direktors, kurš man gribēja redzēt komandā bez trenera ziņas. Un man atbraucot treners, nemaz mani nereiknājās. Viņš vispār negribēja, lai es esmu komandā. Viņš diezgan ilgi bija līdz kādam janvārim. Viņš man principā līdz janvārim gan arī vispār nedēva iespēju sev pierādīt. Nu, tā ir lielākā problēma sportā. Svarīgi tomēr, lai treners grib spēlēt. Jā, nu, pēc tam, kad viņš man arī iedeva to iespēju, bija tur daudz traumas. Es, diemžēl, viņu neizmantoju, tur es pats biju vainīgs, un tur bija 100% iespēja iesist, tur, kur no metra augstāk uzsit, neiesit golu, un tāpēc tam jau likums saka arī, ka, principā, maz tās iespējas man bija. Vai tev motivācija bija pietiekoši augsta spēlēt Spānijas otrajā līgā? Gal galā tu esi spēlējis La Ligā, tu esi spēlējis Kijevas Dinamo. Nē, tas līmenis tur bija diezgan augsts, komandas labas, stadionu labi, bet tās motivācijas trūkumas tiešām nevarēju sūdzēties. Tas, ka varbūt, jā, psiholoģiski es nebiju tai labākā formā, jo, nu, protams, ka es braucu uz turienu, uz to otro līgu, es biju pārliecināts, ka es tur spēlēšu. Es gribēju spēlēt, un tu pusgadu man tur marinēja, gan rīt tur nezinu, cik es kopā biju uzspēlējis. Varbūt kāds 90 minūtes kopā pa kādu pusgadu, ja es nemaldos. Nu, protams, ka psiholoģiski bija diezgan izčakarēts, un savākties jau bija grūti. Es redzēju, ka man netic, man nedo šansu, nu, lai gan treniņos tur cīnījos un gribēju pierādīt, bet, nu, spēlēs, diemžēl, man tā īsti iespēja neiedāv. Līdz ar to nebija jēga palikt Spānijā, atkal atgriežamies Dinamo, un tagad jau Ergoteles laiks pirmās sezonas, un kopumā Grieķijā tev 4 gadi pa diviem kopā, nu, otrajā piegainā pusotras gads, jo tu atgriezies Liepājā.
Un skatoties pēc spēļu skaita, pirmkārt arī vārti pietiekoši normāli, ņemot vērā tavu jauno pozīciju, un otrkārt 74 spēles, tas ir otrs lielākais laiks, jebkurā no klubiem aiz skonto. Vai varam teikt, ka Ergo Tels ir tavs otrās mājas klubziņā? Jā, noteikti varētu teikt, tur arī jutos kā otrās mājās, ļoti laba atmosfēra klubā bija, un man ļoti labas attiecības ar klubu vadību bija, un ir vēl tagad. Un, tur viņi man uzticējās, es arī diezgan veiksmīgi mums viss sanāca, arī tās sezonas bija diezgan veiksmīgas, mēs tur divus gadus pēc kārtas, man liekas, augstāko vietu čempionātā ieņēmām arī viņu vēsturē, un tur varētu teikt, tiešām arī ļoti labi ar siltām atmiņām atceros tur aizvadīto laiku. Un... Beidzot, tu atkal jūties labi, jā? Beidzot, es jūtos labi, jā, man atkal uzticējās, es tur spēlēju. Un, bet pirmajos divos gados tu vēl projām bija Kijevas īpašums, es pareizi saprotu, tu izīrēts. Jā, es biju izīrēts un biju Kijevas īpašums. Un kāda tev Surkis beidzot palaida apnika, viņam tev mocīt? Saprat, es beigās pazvanīju, es teicu, ka diemžēl jūs saprotiet, ka nekāda nauda jau vairāk pa manīm nenopelnīsiet. Nu, diez vai būs klubs, kas pa manīm maksās kaut kādu naudu, man jau arī bija 30, ja nemaldos. Jā. Vai tu, nu jā, 30 laikam jau bija gadi, tā kā vairāk, jā, 30. 30 gados, tu 29. Tu sāki sezonu Grieķijā, jā, 30 tur, palika pirmās gaitā. Pirmās gaitā, tā kā 31, 32 es beidzu, tur, jā, nu es teicu 32 gadus, kā es, ka pa manīm neviens nesamaksās, man ir labs piedāvājums no Azerbaidžānas finansiālā ziņā. Vai jūs man lūdzu neatlaist? Prezidents teica, jā, protams, nu, ka nav problēma, ka es tev atlaidīšu, mēs parakstījām tu līgumu laušanu. Tad, principā, tikai pēc Ergo Telis, tad es lauzu līgumu arī ar Kijevu, un tā kā brīvais aģents aizbraucu uz Azerbaidžānu. 8 gadus sanāk, tu skaitījies Kijevas īpašums, lai arī reāli tu labi spēlēji tur 2 gadus, vēl 2 tur mocījies. Tā kā, kopumā kādas tev palikušas tagad attiecības Surkis vēl projām? Ļaunu zobu tur uz tevi vai tagad jau nomierinājies? Nē, es domāju, ka nomierinājies. Mēs pēc tam arī tā telefona saruna bija diezgan tāda atklāta. Un es pateicu paldies par pavadīto laiku. Es saku, sorry, ja neattaisnoju visas cerības uz vai ieguldītos resursus manī. Es saku, bet tiešām centos un darīju, ko varēju. Viņš saka, nē, viss kārtībā. Es saprotu, ka nevienmēr visiem viss sanāk. Un tāpat arī bija mums labie laiki un tās pirmās sezonas bija ļoti labas. Tā kā viņš saka, ir bijuši arī daudz sliktāki pirkumi, ieguldījumi. Kijevā tur ir bijuši. Kijevā tur ir pirkta desmitiem miljonu, tur ir citreiz pirkta argentīnieši, kuri nav nospēlējuši nevienu spēlu čempionātā. Tā ir tiešām tādi gadījumi bijuši. Tā kā, čiek, nē, viss kārtībā. Un kādreiz, ja kaut ko vajag, tad noteikti zvanu. Ja es Kijevā, tad zvanu. Tā kā, nē, šķīrāmies viss normāli un viss kārtībā. Paskatīsimies tavus vārdus viens Ergo Tels sastāvā. Nu, var redzēt, ka tu tur labi jūties. Priecājies kā mazs bērns tur, ļoti labs tev cēliens un vispār šķiet, ka tu tur tiešām izbaudīji laiku, jo, ja tev ir pār 30 gadiem, nu šeit tā kā vārdu Champions League finālā aizskat te rezervistiem. Šī bija ļoti svarīga spēle mums, šī bija pēdējā čempionāta spēle un tā bija pirmajā līgā. Mums vajadzēja nospēlēt neizšķirtu, lai mēs tiktu uz augstāko, jo zaudējums mums neapmierināja un tā kā redzi tur 70. 7. minūte, mums ļoti grūti gaitai spēlēt, tā ka mums nebija nevienu momentu vispār. Un mums viss čempionāts, mēs līdz tam bijām 8 spēles pēc kārtas uzvarējuši, mums ļoti labi gāja. Tad šī bija spēle, kurā principā viss izšķīrās, vai mēs, un tur tas jautājums principā bija komandai būt vai nebūt, jo ja viņi tajā gadā neiziet uz augstāko līgu, es domāju, ka komanda vairs nepastāvētu, jo tur ir tā, ja tu augstākā līgā, tur diezgan liels finansiāls atbalsts no gan no televīzijas, gan no sponsoriem, gan no federācijas. Un viņi vairs nepavilka, vairs pirmajā līgā izskatījās, ka komandas vairs nebūs. Tā kā uz pārāk liela likuma bija un tāpēc arī priecājos kā čempionu. Tā bija jau tava trešā sezona Ergo Tels komandā pēc atgriešanās pirmā. Un pēc šiem vārtiem izskatās, ka klubu vadībai tu vēl lielākā pačatā bija, kā varētu teikt. Jā, tur sanāca, kad es atgriezos, jā, un es atgriezos janvāra beigās, tad nu, laikam februārī sāku spēlēt. Līdz sezonas beigām es daudz vārdus neiesit, es 3 iesit, bet šī bija vieni un 2 bija pret tiešiem mūsu konkurentiem. Mēs mājās spēlējām Olympiakos Volos. Mm-hmm. Un tie bija tiešie mūsu konkurenti par iziešanu. Un mēs 1-0 zaudējām un es iesit 2 vārdus, mēs 2-1 uzvarējām. Tā kā sanāca, ka es iesit 3 vārdus, bet viss ļoti svarīgs. Tā kā, protams, ka klubu vadība, tā kā es varētu teikt, atmaksāju klubu vadībai par uzticību. Par uzticību, jā, un labo attieksmi. Pēc tam pēdējā sezonā jau 10 spēlēs, tu gūt 2 vārdus atkal Superlīgā Grieķijas, vai viņi nešķīrās no tevis ar asarām acīs? Kā viņi uztver vispār to lēmumu, ka tu pēkšņi pasaka,
Nu, veču, sorry, izrādās, man ir apnicis spēlēt futbolu, brauc mājās, kārtot dzīvi. Tur ļoti labi sakrit, ka tas bija janvāris. Un janvārī, kā tu zini, transfēra loks, kad var pieteikt jaunas spēlētājs. Nebija tā, ka es viņiem pateicu pēdējā brīdī, ka es braucu prom. Es viņus pabrīdināju janvāra sākumā. Es pateicu, man ir tāds piedāvājums, es gribu braukt prom. Viņi ļoti labi saprata, bet viņi pateica, nē, nu mums ir ļoti, ļoti svarīgas spēles, vai tu nevar palikt tagad vēl līdz sezonas beigām. Es teicu, ka līdz sezonas beigām es saku, ka es nevaru, jo arī gāja cīņa par palikšanu līgā. Es teicu, līdz sezonas beigām noteikti, ka nevar. Varam runāt tur 2-3 nedēļas. Un tad mēs sarunājam, ka es vēl palieku divas spēles. Divas nedēļas sanāca, jā. Un viņi tajā laikā arī paralēli sāka meklēt citu spēlētāju. Un tā kā man bija labas attiecības, tad šķīrāmies normāli. Un tad viņi atrada manā vietā tur kādu citu paņēmu janvāra beigās. Un es tās divas spēles viņiem vēl palīdzēju nospēlēt. Man liekas, ka piespēlu Ladeva vienā no tām spēlēm mēs uzvarējām. Tagad šķīrāmies arī uz labas notas. Teici, ka tev ir ļoti labas attiecības ar Ergo Tēles komandu. Vai tu iekārtoji tur savu draugu Gorkšu? Vai tavs pirksts tas ir? Nu, nezinu, pirksts vai roka, nu noteikti, jā. Nu, viņi man zvanīja, prasīja pa Kasparu. Es pirms tam arī biju pats viņam zvanījis, teica pa Kasparu. Tā kā jau piedāvājis Kasparu, jā? Jā, es teicu, ka ir iespēja, ir džeks, bet viņi aizsargs, ir, ir labs džeks, ir labs aizsargs. Es zinu, ka jums vajag, bet viņi uzreiz nepaņēma. Viņa teica, ka nē, ka pagaidām nevajag. Un es nezinu, kas viņiem pamainījās pēc kaut kāda mēneša, tad viņi jau paši meklēja Kasparu un viņi teica, ka mums ir vajadzīgs Kaspars. Es nezinu, vai tur jau bija iejaukts kāds cits aģents vai nē, bet viņi bija pārdomājuši, viņi teica, ka ir vajadzīgs viņiem Kaspars. Un zvanīja man, protams, prasīja kaut kādas, bet atsauksmes par Kasparu visu. Un es, protams, ka pateicu visu to labāko. Un viņiem nebija šaubu, un viņi teica, ka viņiem ir vajadzīgs, un tad jau viņi tur Kasparu tālāk bombardēja kādu nedēļu, lai pierunātu, lai Kaspars brauc pie viņiem. Un kopumā skatos, tu esi uzstāts savā ziņā tādu aģentu lomu, vai šis arots arī tevi interesē nākotnē? Jo tev ir labas attiecības ar spēlētājiem, tavs vārds ir Eiropā, tu māki nu, komunicēt, kāpēc varbūt nepamēģināt tādu? Tā bija viena no tām lietām, ko es vispār biju domājis darīt pēc futbola, ja es nebūtu atgriezies Liepājā, tad noteikti tas būtu. Nu, sanāk tagad tik un tā, ka es paralēli tu to vari darīt? Ja? Paralēli es to varu darīt, un es to daru. Ir kaut kāds cits džekam tu palīdzi vēl tā? Jānis Ikaunieks, nu, jā, piemēram, protams, nē, nu, protams, bet tur tā kā prezidents vairāk pārdeva. Nē, nu, protams, citiem spēlētājiem man īsti nav tiesības tagad to darīt, jo es tomēr esmu FK Liepājas kluba pārstāvs un runā tad citu klubu. Ja, nu, oficiāli tu nedrīkst to darīt. Maz nevar bet to tāds darīt. Telefonu sarunu līmenī. Protams, telefonu sarunu līmenī es to varu darīt, protams, ka dažreiz man kāds uzvan un paprasa, man ir vajadzīgs uz to pozīciju tāds spēlētājs vai ir kādas idejas. Nu, protams, ja man kāds galvā ir, ja es redzu, ka te kāds Latvijā tam atbilst, te es pasaku to un iedodu kontaktus vai savēdu kopā. Tad, protams, ka būšu priecīgs kādam palīdzēt, aizbraukt uz kādu stiprāku čempionātu. Ir vairāk klubu, kuriem tu var tā mierīgi piezinīt un pateikt, ņemat šo spēlētāju, šis ir labs vai ir vēl kāda tāda tavā īpašas attiecības? Noteikti, uz Kijavu tu var zvanīt? Prezidenta kungs, vai var, jā, noteikti, ka var arī, ja galveno treneri ir ļoti labas attiecības ar Sergeju Rebrovu, ar viņu arī sanāca kopā uzspēlēt un kaut kad tur mēs pāris gadus atpakaļ Londonā vēl viņu satikāmies, pasēdējām, ļoti labas attiecības ar viņu, noteikti, ka var viņiem pazinīt, bet es jau teicu, gaidu, ka būs tāda līmeņa spēlētājs, lai varētu uzzinīt viņiem. Tāpat par Jāni Kaunieku nezinīja viņiem? Pa Jāni Kaunieku nē, bija doma, kad varbūt pēc sezonas beigām, ka es uzzinīšu, bet tad jau bija ļoti nopietna interese no Mets. Principā bijām jau vienojušies un es sapratu, ka īsti nav jāgraustīt vai uz turienu vai uz turienu. Ja jau ir arī tik nopietna kluba interese, top 5 līgas, to arī domāju, ka tomēr viņš vairāk ir piemērotāks Eiropai, nevis Austrumiem, plus ar to nestabilo situāciju Ukrainā. Nu, jā, tagad arī, ir, tas īsti negribējās, tāpēc varbūt zvanīt. Papildus Ergo Tēles un Kijavas Dinamo ir vēl kādi klubi, kuriem tu vari tā mierīgi piezinīt un parunāties? Noteikti ir, ne tikai klubi, ir arī diezgan spēcīgi aģenti. Nosauc kādus, Tas pats Haiduks, tas pats Ergo Tēles. Getafe arī var zvanīt? Getafe nē, Getafe tad pazuduši kontakti, bet ja vajadzētu noteikti varētu sameklēt. Uz Celtu gan tu nezvani, jā? Uz Celtu nē, uz Celtu gan es nezvanu, bet tāpat Spānijā ir palikuši cilvēki, ar kuriem var runāt, un kuri ir ļoti spēcīgi tajai futbola videi tur, tieši ar labiem kontaktiem. Un viens ar citu tagad bija atbraucis ciemos pagājušu nedēļu bijušais Bolīvijas izlases kapteins un Villarreal ilgadējs spēlētājs, viņš mums atvedā. Mums uzbrucēja Bolīvieti U20 izlases spēlētāji, kurš šogad pārstāvēs FK Liepāja. Un viņš ir ļoti spēcīgs Spānijas tirgū, tā kā nu, kontakti pietiks, ka tik spēlētāji būtu tie labie, ko uz turiem pārdot.
Apskatīsim vēl vienu klubu, kurā tu spēlēji leģionāru gaitas noslēgumās. Baku komanda, kur arī divas sezonas, 27. Spēlēs trīs vārti šeit par tevi. Teiksim, atsauksmes neviennozīmīgas. Citi runāja, ka labi Māris spēlē, citi saka, vairāk atradies tur dēļ Starkovu, dēļ naudas. Kā pats vērtē gadus Azerbaidžānā? Nu, tīri sportiskā ziņā noteikti nebija tie veiksmīgākie gadi. Kaut kā komandai gan arī... Cur, ka nauda jums tur bija? Nauda bija ļoti liela, jā. Nauda bija ļoti daudz. Un es domāju, budžeta ziņā mēs tur bijām top 1, top 2 komandas, bet arī sastāvu ziņā mēs noteikti bijām tur top 1, top 2 komandas, bet diemžēl neko nesanāca mums sasniegt. Īsti kaut kas, nezinu, nu, nebija komandas ķīmija, zaudējām neiedomājamākās spēles, esot vadībā tur 2-0 vai arī uzbrūkot visu spēli, bet nu negāja mums iekšā, iesist nevarējām. Mums atkal lido iekšā viss pēc kārtas un sportiskā ziņā tiešām nebija tie veiksmīgākie gadi un īsti nesanāca gan Starkovam, gan vispār komandai, jā. Kritiķi tieši to arī teica, ka karjeras norietā, karjeras beigās, precīzāk norietā varbūt te ne, bet beigās Berpakovskis vairāk spēlēja savu vārdu, braucu uz savu vārdu rēķina un spēlēja naudas dēļ, mazāk dēļ sportiskām ambīcijām. Ko tu viņam atbildēji? Noteikti, jā, nu, ka Azerbaidžāna tā varētu teikt, kad bija, jā, nu, kad vārdu dēļ man iedod to labo līgumu, lai gan es braucu prom no Grieķijas un tiešām braucot prom no Grieķijas, man bija trīs klubi piedāvājumi, kur es varēju Grieķijā palikt. Bet par pārējām klubiem tu tā neteikti, par pārējām vietām? Tu tomēr bija sportiskais niktums iekšā? Nē, nu, labi, es aizbraucu to Azerbaidžānu, jā, nu, noteikti tur finansiālā ziņā tas bija noteikti ļoti izdevīgs piedāvājums. Un tu esi, tur nav bija pats galvenais? Jā. Tur varētu teikt, ka bija, lai gan nē, nu, tās ambīcijas komandai, ka braucot uz turiem, bija ļoti liels, un tiešām viņi stādīja mērķi spēlēt Eirokausos. Ja pacīnīties par iekļūšanu arī grupā un es redzēju, kādi spēlētāji tik ņemtas un kādu līgumu dot un viss, kādi mums bija apstākļi. Tie sportiskie es nevarētu teikt, ka mums tur pavisam nebija. Tiešām viņi bija un gribējās to visu panākt un izdarīt, jo tās iespējas mums viss bija. Tas kluba prezidents mums tiešām visu apkārt bija uztaisījis tā, ka lai mēs būtu top komanda, diemžēl mums to neizdevās izdarīt. Bet tā, ka tikai, rupi sakot, es traizbraucu pēc piķa, tā arī es nebūtu, pavisam es piekristam nevarētu. Jā, tas nebija top čempionāts, tas nebija Eiropas čempionāts, kaut, jā, nu, kur top līmenī, bet teiksim, viņa ambīcija dēļ, viņi tiešām, viņi mērķē ļoti augsti, viņi gribēja tikt Eiropā un tik arī izvēja grupā Eirolīgas, tā kā tādā ziņā tur bija ļoti augsts, tas nebija, teiksim, Leisgals Azerbaidžāns, jā, kur vienkārši aizbrauc pabumbot, tev samaksā naudu un viss. Pēc tam varbūt kritiķiem var pateikt, es atgriezos, lai gan man bija līgums vēl Azerbaidžānā, es sapratu, ka tur nekā nebūs, man arī es tur beigās nespēlēju. Es atgriezos Grieķijā principā, nezinu, 5 reizes mazāk algu vai 7 reizes mazāk algu, tikai lai spēlētu atkal un lai dabūtu atpakaļ formu. Es atgriezos Grieķijā pirmā līgā Ergotelis rindās. Nu, tur loģiski man nekāda alga tur nebija lielā, tur principā pa vēdera tiesa es spēlēju, bet es biju atkal laimīgs spēlēt un teiksim tā, tas sportiskais man vēl bija iekšā niknums un gribējās spēlēt un sasniegt kaut ko.